Re, viss ēters ir te! Šomēnes spēkā stājušās izmaiņas slimības lapa apmaksā. Tās paredz, ka no aprīļa darba devēja darbinieku darba nespējas lapas apmaksās līdz 9. Slimības dienai, līdzinējot 10 dienu vietā. Un no 10. Slimības dienas pabalstu izmaksās valsts. Šādas izmaiņas likumā pieņemtas, lai samazinātu darba devēja izmaksas par darba spēku. Un plašāk Vitāna Strate. Līdz šim darba devēji apmaksāja līdz pat 10. Slimības dienai. Tā ir tā saucamā A slimības lapa, par kuru atlīdzību darbinieks automātiski saņēma savā bankas kontā. Pērn gada nogalē Saeima lēma, ka sākot ar 10. Ne 11. Dienu kā līdz šim, darbiniekam piešķirs B lapu, par kuru maksā valsts. Un par to valsts samaksās, kad lapa būs noslēgta un darbinieks iesniedz iesniegumu pabalsta saņemšanai. Šīs ir likumdevēja iniciētas izmaiņas, lai sniegtu atbalstu darba devējiem, samazinot tātad šo te periodu, par kuru darba devējam ir savam darbiņēmējam jāsamaksā, jau jāapmaksā laiks, kad ir jāsamaksā slimības nauda. Tātad samazinot par vienu dienu. Ņemot vērā A lapu ievērojamos apmērus, arī viena diena ir nozīmīgs solis uz priekšu, vērtē darba devēja konfederācijā. Uz nepieciešamības pēc šo soli tās eksperti esot norādījuši ilgstošā laika posmā. Jo mazāk naudas darba devēja būs spiesti tērēt slimības lapām, jo vairāk varēšot atvēlēt citiem mērķiem. Līdz šim tā prakse bija, kad izrakstīto A lapu līdz 10. dienai. Tagad A lapu būs līdz 9. dienai un līdz ar to arī izrakstīs līdz 9. dienai. Un B lapu neatvērs. Līdz ar to valstī tas nebūs tik liels tas ieguldījums nepieciešams. Cilvēks pavien ātrāk izies darbā, tas, teiksim tā, no darbņēmēja puses varbūt nav tas pats ērtākais modelis, jā. Līdzinējā kārtībā līdz 10. Slimības dienai pabalstu darba devējs apmaksās vien tajos gadījumos, kad darba nespējas iemesls būs nelaimes gadījums vai trauma darbā. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.